Turā puslaikā viņš pastījās uz mani, lomēš, es saku, met pa groziņu. Viņš arī mēta. Pieliksim vienaišu šitam jēlībai, gļēvumam punktu. Ja? Nestandārta komanda grūti spēlēt. Zini. Tu nevar paredzēt, viņš metīs trojku vai ies garām. Un... Esiet sveicināti kārtējā VF podcastu epizodes šoreiz bez Edgara Barbaka. Viņš ir devies atvaļinājumā. Un šoreiz atkal atrodamies vietā, kas ir VF draugi, Tumor Biers, kalēja 9-11. Ļoti daudz dažādi aliņi, televizors, kur var skatīties sportu, garšīgs ēdiens, tā kā varam nākt kādreiz šeit izbaudīt kādu sporta. Pasākumu šodien mums par izlases runāsim kopā ar visur ir pieminēts kā basketbola funkcionārs, tā arī jāsaka, ja, Mārtiņš Lauva. Nav iebildumā. Un VF pārstāvis Jānis Blums. Tā kā atskatīsimies uz tām pēdējām divām spēlēm, Latvija pret Slovākiju. Ko es gribu sākumā, pirms mēs sākam Latvija pret Slovākiju, Latvija pret Serbiju, pateikt, ir jāpasaka cilvēkiem. Es vakar runāju ar daudziem, kas skatās basketbolu, bet kas nav tādi baigie. Viņi man prasīja, Rudolf, ko šī tā spēle nozīmē, ko šī tā kvalifikācija nozīmē nesporta formā, tā kā tiem, kas ir tādi varbūt svētdienas skatītāji, tātad ir grupa ar četrām komandām, trīs tiek tālāk, saiet kopā ar viens cits grupas trīs komandām, spēlē pret tām un uzvaras vai zaudēm pret tām komandām, kas arī tiek tālāk, nāk līdz, tā kā tas tāds ievadiņš, lai cilvēki zina, par ko. Vēl var tikai papildināt, ka droši vien pretīm. Turcija. Tālāk mums būs Turcija, Grieķija un Lielbritānija. Jā, nu, un kas uzvarēja pagaidi? Valkrieva, kas uzvarēja Grieķis. Nu, tur... nu, tas bija vairāk negatīvs. Jā, nu tā kā jā, tas tā, bet es gribēju... Bet tas ir ļoti svarīgs konteksts visām šitām spēlēm. Jā. Protams, jā. Kāpēc spēle pret Slovākiem mums pa lielu neko nenozīmē, tur arī varēja būt plus viens. Jā, jo, ja Slovāki paliek ceturtē, tad tās uzvars paliek punktu attiecība. Un punktu attiecība. Tas nav maz svarīgi. Jā, nenāk līdz. Bet es gribēju sākt, daļa katras sākumā no jums abiem pasakat, nu tāds pirmais pāris, tādas pirmās emocijas, divas spēles nospēlētas, pirmās sajūtas, varbūt sāksim ar Mārtiņu pēc šīm divām spēlēm, tā abas kopā saliekotās emocijas un sajūtas. Sajūtas noteikti ir ļoti pozitīvas. Man patīk tas, ko es redzēju, gan spēlē pret Serbiju, gan pret Slovākiju. Mums visiem ir jāsaprot, kāds ir mūsu līmenis šobrīd. Ja? Pietiek dzīvot ilūzijās, kur mēs esam ar Porziņu, Daubertām, Šmitu, Tīmu un Strēlnieku. Ja? Mēs tur neesam, viņi mums nav. Mēs esam tie, kas mēs šodien esam. Ja? Un ja mēs pastamies klubus, tad arī ļoti iespējams Slovākijas pirmajiem pieciniekam bija ļoti līdzvērtīgi klubi mūsu pirmajiem pieciniekam. Jā, nu, ja tur skatās, tur ir gan Spānijas, Juventud. Un tā ir tā lieta, kas mums jāsaprot, kad, ka mēs neesam šobrīd basketbola lielvalsts, lai arī kā mēs tur gribētu būt. Un skatoties ar šādu perspektīvu, man ļoti patika tas, ko es redzēju. Manuprāt, tie principi, kurus es redzu, uz kuriem Bianchi būvē šo te jauno izlases modeli, man šķiet ļoti simpātiski, un es redzu virkni lietas, kuras es līdz šim neesmu redzējis. Pat nevis līdz šim, es teikšu tā, nu, kaut kādā tādā, varbūt, padziļinātākā līmenī es basketbolam sekoju kopš Bagātskas pārņēma izlases, ja, un Un to, kas bija līdz tam, man varbūt grūtāk komentēt, līdz tam es vairāk biju tā kā atbalstītājs fans. Un tas, ko es šobrīd redzu, ir lietas, uz kurām var būvēt ilgtermiņā Latvijas basketbolu un izlasi. Un kāds varbūt teiks, jā, kā mēs tik līdzvērtīgi spēlējam ar Slovākiju. Bet es teikšu, ja nebūtu Bianchi, ja būtu kā cits treneris, kā mums pēdējos 15 gadus bija latviešu treneris, domāju, ka mēs vakar būtu zaudējuši. Jā. Spēle pret Serbiju bija patīkams šovs. Man patika izvēlētā tas tiešām bija šovs, man liekas, skatītājiem. Tas bija tāds reāls all-in, kurā mums reāli mazliet viņa pietrūk, lai paveiktos. Ja? Bet tas, ko Bianchi bija izvēlējies kādu spēles taktiku, man patika, tas bija skaisti. Žāk nedaudz nepaveicās, nekas. Tā turpinot paveiksies. Spēlē pret Slovākiem mums vajadzēja uzvaru. Mēs viņu paņēmām. Un ja kāds dzīvo ilūzijās, ka mums tas ir pats par sevi saprotams. Nē. Protams, kad viss izšķirsies, spēlēs ar Beļģiju, kas būs smagas. Jā. Nu, tev tavs tāds piekrīt līdzīgi. Man ir līdzīgi, tā kā Mārtiņa. Mārtiņš arī tādām pozitīvām emocijām. Es arī ar tādām pozitīvām emocijām ļoti skaisti bija spēle pret Serbiju. Labas emocijas. Īstenībā es biju pirmo reizi vien no nu, tādām reizēm, kad es biju kā fans. Jā. Nevairs kaut kā, teiksim, kā spēlētājs vai pieturināts izlasē, bet reāli kā fans un atbalstī.
ļoti tāda dinamiska spēle bija, ļoti skatām, tā kā tāds All-Star Games apmēram ar kapiņu, All-Star Games ar kapiņu, teiksim, Kobe bet LeBron, ja, tā kā viens pēc otra vai Mike Jordans, tā kā ļoti patīk, labas emocijas. Patīk taktika, kāda ir izvēlējies Bianchi, patīk. Galvenais, kas man patīk, kad ir kodols tagad, tas, kas vienalga, tur, teiksim, Dairim var neiet spēle vai Lomikam, ja? Bet viņi zina, ka viņi spēlēs tās pēdējās minūtes, un tas ir ļoti psiholoģiski svarīgi. Svarīgi, viņš tur kaut ko tur nerotē vai nemeklē kaut kāds cits variants, bet viņš zina, ka viņiem tie atslēgas spēlētāji, viņš viņiem dod tā kā tās beigas un visu to pārliecību psiholoģisko, ka vienalga, tu var uzmest 6-0, bet tev būs tie metieni vēl. Un tas, teiksim, vakardienas spēlē pēc Slovākija parādīja, ka pēc tādas spēles emocionālas, kā bija pēc Serbija, tad saņemties uzvarēt Slovākus, jau it kā galvā tu zini, ka tu esi viņus uzvarējis. Bet es pats zinu, es biju spēlētājs, un es zinu, ka cik psiholoģiski smagi aiziet un izkapāt to uzvaru. Jo tu atbrauc pēc Serbijas emocijas, zini, varbūt negulēta nakts, zini, tev vajadzētu uzvaru paņemt. Psiholoģiski tu esi bišķi lejā un aiziet uzvarēt spēli pēc Slovākija, kur tu zini galvā, ka tu esi pārāks, bet aiziet un izkapāt. Tur ir treneru darbs. Treners, es domāju, ka nostrādāja psiholoģiski, lai arī pirmā puslaikā viss metām garām, viss Lomašs metu. Tikai bija 18% trīnīši. Jā, bet ļoti labi, ka viņš dabūja to sodu pēdējā minūtē uz trojku, ka viņš varēja iemest tos trīs sodiņus, lai sajust. Iemeta divus? Jā, iemeta divus, bet tāpat, lai sajust, ka viņš ir punkts iemets. Mm-hmm. Un tad saņemties uz to otro puslaiku. Īstenībā, ka viņš nāca otrā puslaikā, viņš pastījās uz mani. Lomēš, es saku, met pa groziņu. Viņš arī meta. Jā, mēs pēc spēles arī sarakstījāmies. Es saku, ko tad nevairies met? Tā kā tas ir ļoti, tas man patikas vairāk, kad ir kodols un, teiksim, Dairs ar Lomašu. Nu, protams, visi garie, visi tur izpild lomu, ja? Bet ir divi spēlētāji. Zoriks. Un Zoriks. Kad viss tas trīnieks ļoti labi iztījās, Dairs, Zoriks un Lomašs, īstenībā labi, ka viņi arī spēlēja kopā trīs mazie, kad tur mēs neizdomājam kaut ko, kad, nu, nezinu, tur Lomaša Dairs nevar spēlēt kopā. Nu, Lomašs parādīja, ka viņš var iemest tos 30 punktus regulāri, un ka viņš var nokapāt arī aizsardzībā, ne kaut ko taupīties. Un tur ļoti labi arī bija vakar, kad bija tā konflikta situācija vēl kaut kā. Viņš speciāli vēl ievies to konflikta situāciju, kas prasās. Viņš ir līderis uzbrukumā, bet viņš arī līderis aizsardzībā, un tas bija ļoti svarīgi, un es domāju, ka pie šitāda koncepta arī izlasē vajag pieturēties, kad ir tie tur ir jāspēlē, kam ir jāspēlē, ko es vienmēr esmu teicis, nevis kaut ko izdomāt, un tad ir loma spēlētāji, kas ir apkārt, kas ir arī dod rezultātu. Mm-hmm. Labi, bet nu, ir jāatcerās no šīm spēlēm, nu, kas ir tās, mēs tādas labās lietas, nu, sliktā lieta laikam ir tāda diezgan caurstaigājuma aizsardzība sanāca. Nu, labi, Sērbi samet daudz, bet Slovāki arī, ja mēstu nedaudz precīzāk un pieņemtu, Latvijas dāvinātās dāvanas varēja mierīgi iemest krietni vairāk punktus vakardienas spēlē. Tad tā, laikam, tas tā aizsardzība šobrīd ir tas tāds lielākais mīnus mūsu spēlē. Zini kā, manuprāt, pret Sērbiju viss bija kārtībā īstenībā ar aizsardzību, jo tāds uzbrukums prasa upurs aizsardzībā, būsim mm-hmm. objektīvi. Ja? Un Bianchi, saprotot un redzot, ko mēs visi redzam, tos serbu super garos perimetru spēlētājus, nu, bija skaidrs, kad nu, būs, mums nav nekādu variantu viņus noturēt. Ja? Tur Omaš ar savu 1,85 m pret it kā neīpaši garo Dangubiču jau izskatījās bezpapīdzīgi. Ja? Tā kā Dangubiču viņu paņēma, ja nemaldos otrajā ceturdaļā, nebija variantu. Mm-hmm. Ja? Līdz ar to, es domāju, tā taktika, kas bija pret Serbiju, viņa bija pareiza. Bija skaidrs, ka mēs viņus pozicionālā spēlē viens pret vienu noturēt faktiski nevienā pozīcijā nevaram. Jāskrien, jāmet, jāļauj viņiem mest, jāiet pēc bumbām uzbrukumā. Nu, un kas sanāca jau viss gandrīz ļoti labi. Ja? Pret Slovākiju, te es īstenībā ar šo tikšanos mūsu gaidīju, lai Jānim paprasītu šo jautājumu, jo es nesapratu, kāpēc tā mūsu aizsardzība bija tik vāja. Džeki kapāja, izņemot varbūt dažus, kas palaidās, tomēr tu pareizi pieminēji kodoli. Ja? Lomaš, Zoriks, tas pats Dairs arī cenšas varbūt nevienmēr līdz galam sanāk. Ja? Gražulis, Čāvārs, sauc, kur grib, viss kapāja aizsardzībā. Bet tāpat Slovākiem bija ļoti daudz brīvu un labu metienu. Un gribēju paprasīt, kāpēc tā?
Labi, ka viņi viņus nerealizē, protams. Nē, ne, viņi jau realizē, tad, teiksim, tas centrs no kabats izvilk un trīs iemet. No. Tad viens Džeks ar kreisā roka. Piektais numurs, jā. Slovāki īstenībā nestandarta komanda, un pat nestandarta komanda ir daudz grūtāk spēlēt un savākties. Jo tu nevar paredzēt viņus. Viens tur pret Serbiju jau apmēram, tu zini, ko viņi apmēram darīs. Tu spēlē pat labāko pick and roll spēlētē Eiropā. Nu, tur nav variantu. Tur viņš izsvaidā visus. Nu, redz, viņš staigājot iemet 25 punktus Teodosiču un Adeli. Bet 12. Redz, kas bija plus spēlē pret Serbiju. Ja? Zoriks 4. ceturtajā, 1 pret 1 Teodosiču noturē. Jā, tas gan. Ja? Mazliet izslēdz. Un es skatījos, un ja kaut ko es baudīju tenī spēlē, tad tā bija Zorika aizsardzība. Jā. Nu vienalga, bet to pick and roll spēlē, protams, to šroto iedod to piespēju un tad tālāk jau viņi viss tā serbu skola, jā, bet nu es saku jau pret Slovākiju to nestandarta komandi grūti spēlēt, zini, viņi tu nevar paredzēt, viņš metīs trojku vai ies garām un viņi īstenībā daudz gāja caurgājien, līdz ar to viņiem bija vairāk vieglāk izmētāt to bumbu, viņi var īstenībā labi spēlēt tur. Nebūt Lamašam tur, kā saka, viņš to līderu lomu nospēlē ļoti veiksmīgi, bet viņi tur arī varēja viņš tā kā aizcieties. Rišķi, tas, ko tu saka, viņi taktiski ļoti gudri spēlēja uzbrukumā vai neprognozējami? Neprognozējami, bet īstenībā arī taktiski, okay, viņi vairāk spēlēja pikeno, sevišķi, ka Andžais bija laukumā, tad viņi vairāk spēlēja pikeno un tur izmētāja. Un tāpēc arī Andžais otrajā puslaikā salazinoši ļoti maz. Vispār nespēlēja. Nē, viņš bija trešajā, ceturtajā, tas arī pēc tam vairs nebija laukumā. Jo viņam ļoti grūti bija. Tur katru uzbrukums tev jānosēc 2-3 pick and roll aizsardzības. Tur jau nu, reāli pēc kādas trešā uzbrukuma tev jau aizsita elpciet. Nav tik viegli. Viņi jau īstenībā to veiksmīgi izmantoja. Pieskārāmies tam kodolam. Andžais, nu tad parunājam par sastāvu. Okay, nav tur vērts runāt Eurolīga NBA. Tie netiek. Bet par tiem, kas bija, nebija. Varbūt tās Jāni, mēs zinu, ka tev bija sīkāk, jo tāds neviennozīmīgas informācijas publiskajā telpā ir par to, kāpēc šajā sasaukumā nebija Mārtiņš Meijers. Cits tur maina klubu saka, cits tur kaut kāda mikrotrauma, cits kāpēc nebija Mārtiņš, vai viņš nebija vajadzīgs, vai, nu jā. Tur, man liekas, kaut kāda nepareiza informācija bija. Nu, informācijas bija dažādas publiskajā jā, telpā. Jā, pa lielam, nu es zinu to, ka nu, es arī ar Mārtiņu nu, Mārtiņu pietuvināt, teiksim, cilvēku, kas runājas, kad Bianchi tā kā bija zvanījis un teicis, nu, kad Mārtiņš var braukt, bet nu, kad nezinu, vai tur tiks sastāv vai netiks, jo it kā, ka garie pietiek, tur Mareks var nospēlēt un Gražulis to Mārtiņš vienmēr, viņš tā kā es vienmēr brauc uz izlasi un viņš vienmēr ir bijis ar traumām spēlējis un visu viņam izlasi ir tā kā galvenā dzīves komanda un sirds komanda, ja. Mārtiņš vienmēr svīdīs pa Latviju, tā kā nevajag dot kaut kādu nepareizu informāciju, jāpasaka, kā ir. Tāpēc tas varbūt bija tāds netīrs, ja šoreiz, kad pa Mārtiņu izskanēja tā, bet es zinu Mārtiņu, un Mārtiņš vienmēr brauks uz izlasi, viņam bija tas sāpīgi, kā tas tika paziņots. Un es domāju, ka tādam cilvēkam, kurš 10 gadus bijis izlasē viens no pamata centriem, nu tā nepieklājās pat viņu izturēties. Tā kā tas... Tas bija tas. Jautājums tātad, jūs, nu, tad sanāk, es nesaku neko, viņš slikti spēlē, bet ka tad, piemēram, šobrīd Čavars ir kaut kādā, nu līdzīgs spēlētājs savā ziņā, Čavars un arī, nu, Meijers spēlē garāk, tad Čavars šobrīd ir tā kā augstākā līmenī par Mārtiņu? Nu, zini kā, jā, atgriežoties pie tev pirmā jautājuma par negatīvo, par šo izlases modeli, tik tiešām pa to aizsardzību, tur varbūt dažādi viedokļi, es dzirdēju Jāņa viedokli un droši vien, ka arī viņam piekrītu, bet noteikti to gribēju izrunāt šodien. Bet manuprāt, šī te vecā komunikācija, kas ir palikusi, tas ir tas, kas ir jāmaina. Ja? Beidzam šito, es pat nezinu, kā pieklājīgu vārdu atrast, to muļāšanos. Ja? Ja treneris neredz Mārtiņu, viņš pasaka paldies, es Mārtiņu neredzu. Ja? Ja Kristaps šos arī ir izlēmis nespēlēt, restīvi pagājušo vasaru, tad treneris pasaka, ka Kristaps nebūs. Nevis, kad tādā... Nevis visu vasaru līdz pirmai spēlē muļā to Kristapa jautājumu. Ja? Tagad tiek muļāts tas Mārtiņa jautājums. Es domāju, draugi, nu pieliksim vienreiz šitam jēlībai gļēvumam punktu. Ja? Tik tiešām veidojam kolektīvu. Mēs redzam, ka viņš super veidojās. Kā Jānis teica, ir līderi, kuriem uzticās. Ja galvenais treneris neredz Mārtiņu, viņš pasaka, Mārtiņ, mēs novērtējam tev super ieguldījumu, jo mēs arī kā līdzutēji novērtējam. Tieši tas, ko Jānis saka, mēs zinām, viņš spēlējas ar traumām, vienmēr brauc.
Nevis tā, pēkšņi pasaka, ka viņš pats ir izlēms nebraukt. Un tas viss, nu priekš kam tas ir vajadzīgs? Priekš kam čakarēt, jo es nekad neesmu vadījis basketbola komandu, bet es vadīju daudz uzņēmumus. Ja? Un, ja ir kaut kāda šitāda muļāšanās no uzņēmuma vadības, tādas jēlības, kaut kādas intrigas, tad baigi grūti kaut ko sasniegt ir. Ja tu runā skaidru valodu un patiešo izrunājies ar visiem, tad visiem visi skaidrs un ejam uz priekšu. Ja? Un es saku, pirmais, manuprāt, ir jāizbeidz tā muļāšanās ar tām mūsu zvaigznēm. Ir jāiedod viņām termiņš, kad pateikt, vai spēlēs vai nespēlēs. Ja nespēlē, paldies, mēs respektējam, bet ejam tālāk bez tevīm. Un otrs ir jābeidz, man tas īstenībā pārsteidz, no kā Bianchi vajadzētu baidīties. Ja? Tā ir kaut kāds zināms gļēvums, kad tu tā kā novēl atbildību uz Mārtiņu, ka tu viņu nepaņēmi, tip, nu, ja pēc tam tu zaudēsi, tad nu, reku, Mārtiņš neatbrauc. Ja? Un tas, priekš kam tas ir vajadzīgs? Ja? Es to nesaprotu un es ļoti ceru. Manuprāt, šis ir tāds vienīgais mīnus, ko es redzu, kas ir palicis no tiem laikiem, kad mēs zaudējām Bulgārijai un neesam tikuši jau uz lieliem turnīriem 5 gadus. Un es ceru, ka tas tiks izmainīts, un tad es domāju, nu, kāds nu, ir tā mūsu iespējas, kāda ir tā mūsu kapacitāte un potenciāls. Tur mēs arī būsim, bet turpinot šito te jēlību ar tiem sastāviem, tur nekas labs arī turpmāk nebūs. Tur jau arī tad kaut kādos komentāros uzpeldē arī jautājums, vai, nu, vai Kurucam tiešām ir mikrotrauma, vai Bianchi vienkārši izlēma, ka Kuruc nespēlēs otro spēli. Nu, tas arī ir kaut kas par komunikāciju, jo nekas vairāk nebija paskaidrots. Nu, kāda mikrotrauma, tad tur komentāros arī diezgan daudz par šī tēma tika apzīmēta. Tā ir viena no tām super pozitīvām lietām, ko es redzēju šī izlases modelī. Kad atkal nu, kaut kādu pēdējo droši vien 10 vai mazo 15 gadu laikā, es redzu, ka izlasē trenerim nav favorītisms. Mm-hmm. Nekādā veidā. Viņam nav ne personīgie mīluļi, ne nemīluļi, kas no objektīvi, mēs zinām, bija Robertam Štelokeram. Tas bija Arma, Aigars Šķēl, tas bija tas pats Lomašs. Ja? Šim trenerim nav ne favorītisms kaut kādu subjektīvu iemeslu dēļ, ne aģenti, ne spēlētāji, tas, ko es redzu, viņš iet pēc uzvaras. Mm-hmm. Ja? Viņš iet pēc uzvaras ar visiem viņa rīcība esošiem resursiem, un viņam ir vienalga, kāds, kuram ir uzvārds, kas, kuram ir aģents, kurš viņam ir izcīnījis titulu vai kurš viņam nav izcīnījis titulu. Viņš grib uzvaru. Ja? Un tas bija tik acīm redzam pirmajā spēlē pret, ar Kurucu, ja? Kad mēs visi zinām Kurucu vēsturi izlasēm. Ja? Viņš nekad nav spēlējis mm-hmm. izlasējis, ka viņam klubu karjerā visi kārtībā. Ja? Bet tik tiešām skatoties Belgrādes Partizāna spēles, tu redzi, nu, kad Obradovičs ir atradis viņam izcilu lomu. Ik pa brīdim ir atradis izcilu. Nu kā, nu viņš tam 10-15 minūtēm Jā. Uznāk, viņš sēdz bieži vien saspēles vadītāji, tāds enerģijas aizsardzības spēlētājs. Un tanī brīdī, kamēr Kurucs šo te lomu izcilu pildīja Latvijas izlasē pirmajā puslaikā, es nevajag jūs pamanījāt. Ja? Tikmēr viņam bija minūtes. Tad, kad viņam aizgāja, nezinu, kā to nosaukt, Kobe Bryant uzbrukuma mūts, ja, un viņš sāka mest tos nu, viņš baigi gribēja parādīt. Trīs punktnieks pēc dribla. Bianchi viņu nosēdināja visu līdz spēles beigām, uzlaid uz tām nelaimīgajām pēdējām divām minūtēm. Ja. Un tas ir tas, ko es redzu, un es pieļauju domu dēļ tā, ka tani otrajā ceturdaļā varbūt viņš vairāk sāk domāt par to, kā parādīt sevi un mazāk kā palīdzēt komandai, ļoti iespējams tas arī bija iemesls, kāpēc viņš otrajā spēlē vairs nebija. Ja. Un tas pats arī pa Pasečniku. Es piekrītu, ka varēja redzēt, ja aizsit elpu ciet šie te nepārtrauktie pikenoli caur viņu. Bet tas, ko arī es redzēju, ka tiklīdz bumba nonāca pie viņa uzbrukums apstājās, uz viņu uznāca dubulta bieži vien pat trīs kārš aizsardzība, nevis bieži vien, bet dažreiz. Uz perimetru stāv pilnīgi brīvs Zoriks, stāv pilnīgi brīvs Lomašs. Ko dar Andžējs viņš? Laužās līdz galam. Viņš gan realizēja tos metienus. Pret Slovākiju realizēja. Pret Slovākiju realizēja. Bet arī, manuprāt, tā Andžēja nespēlēšana otrajā puslaikā, arī par ko bija daudz diskusijas, bija saistīts pirmām kārtām ar šo te aizsardzību, ka viņš netika īsti galā ar aizsardzību. Bet otrām kārtām tikpat daudz, ko uzbrukums pie viņa apstājās, un tas modelis vienkārši nestrādā. Mm-hmm. Ja? Un pabeidzot, sen esmu aizs par basketbolu piedodīt. Viss kārtībā. Pabeidzot par Čavaru Mārtiņu. Ja treneris šobrīd uzskata, ka Čavars viņa modeli iederās labāk nekā Mārtiņš, tas mums jārespektē visiem. Ja? Jo tikai treneris atbild par rezultātu, bet tikai jautājums par komunikāciju. Ja? Tādā veidā to pasniegt. Un tas, ko Čavars varbūt arī jūs redzējāt,
kad viņam acīm redzot ir ļoti konkrēti uzdevumi, kaut kādā ziņā viņš pat baidījās mēs pa grozu, mm-hmm. ja? Jo viņam acīm redzot ir pateikts, jāizdara tas, uzbrukumā spēlēs citi, jo bumbu visu laiku uzbrukumā caur viņu kustējās, un viņš faktiski meta nu, tikai tad, kad tad nu, kad, nevarēja nemest. Ja? Kad ir jāmest. Tā kā es domāju, ka nav pareizi runāt kategorijās labāks vai nelabāks, es domāju, ka bija divas konkrētas spēles par diviem konkrētiem pretiniekiem, kurus abas Bianchi gribēja uzvarēt. Viņš redzēja modeli, kā uzvarēt, viņš redzēja, kā uzvarēt ar Čavaru, un neredzēja, kā uzvarēt ar Mārtiņu. Es domāju, tas tas stāsts ir. Bet jā, par to komplikāciju, bet varbūt tās ne, tā kā Mārtiņš teica, ir labā lieta, ka viņam nav, nu, varbūt tās, jā, tā pazīšanās spēlētē, nu, viņš tagad ir ienācis, nu, jā, ka viņam nav tāds pienākums, nu, visi cieņi Mārtiņam Mēram, viņš tiešām ir ļoti daudz palīdzējis, bet ka viņam nav tāds pienākums, es nerunāju tikai par Mārtiņu, bet arī nākotnē, ai, nu, šis man ir jāņem uz izlases, jo šis jau ir ilgi, nu, nu, tā kā šis ir izdarījis to un to, kā tad es viņu tagad neņemšu, vai ne? Tad, laikam, Luka Banki šobrīd tādā ziņā, viņš ir brīvs, nu, viņš jā, jā, tas ir labākais, ko es redzu, ka mums beidzot ir treneris, kurš vienkārši grib uzvarēt, ja? Nevienam negrib palīdzēt, ne? Atbalstīt, ne? Nekādu tur iznīcināt, ja? Vai da jebkā, ja viņš vienkārši grib uzvarēt ar tiem resursiem, kas ir viņa rīcībā, un par to ir milzīgs prieks. Tev, Jāni, kā pārsteidz kaut kā, nu, daudz nebija sen redzējuši, nu, tur ne Andžai, ne Rodio, un kaut kādi pārsteigumi no tā, kā viņi spēlē, vai plus-minus tas, ko tu arī biji gaidījis? Kā ne, nu, tas... viņa vietā jau ir noteikti, kad Rodio vai Andžai, zinu, iedomājies, tu esi jauns spēlētājs, tu neesi ilgi spēlējis tā, un tu esi Latvijas izlasē, un tu tikko biji pirms gada NBA, mm-hmm. ja? Un tad, protams, ka viņi grib pierādīt tais savās iespējās. Jāatceras, ka jauni puiši vēl. Tas Rodions izcili darīja pirmajā puslaikā, kā Mārtiņš teica, savu darbu otrajā. Nu, viņš tur uzmet divas, trīs reizes, ja neiemet, varbūt būtu iemets, tā spēle būtu aizgājis savādāk. Tad viņš kaut kur centās saglābt, uzsit tas stulbas piezīmes, kas mums maksāja, varbūt kaut kādā ziņā uzvar. Ja? Tāpēc, nu... varbūt tās beigas, varbūt šajā gadījumā, ja viņš bija tos metiens aizmets, varbūt viņam nevajadzēja spēlēt. Nu, es pieļauju, bet... Jā, tas nedaudz pārsteidz, kāpēc viņu uzlādā. Spēļā tu... domdēļ aizsardzības jā, atkal. Bet, arī, zini, ja tu neesi Eiropas basīti spēlējis kaut kādu laiku, varbūt, jā, varbūt tomēr tu vajadzēja uzlaist kādu ati vai mm-hmm. kas ati, ir... Ati, jā, kaģik vai mazo sastāvu mēs būtu spēlējuši tās beigas, jo tomēr, zini, svarīgi iemest tos sodiņus un būt agresīviem, jo viņi jau tur sāka provocēt un to. Mums vajadzēja varbūt spēlētājs, kas ir ar driblu vairāk. Kas attiecas uz Andžēju, nu, Andžējam arī nu, grūti, viņš nebija spēlējis, bija smagi visu laiku trenējies un kā saka, uzturējis formu, bet tā spēļa praksa var būt divas spēles būtībā. Pēc Serbija ar viņam tās sākumā tās iespējas nebija un trenerim nebija problēmas, viņš viņu nolika malā. Nu, protams, ka viņš pēc Slovāka viņam deva, tā kā iespēja Andžējs to veiksmīgi arī plus mīnus izmantoja uzbrukumā aizsardzībā. Protams, ka Slovāki spēlē daudz to pikenau, kā jau es teicu, bet viņi bija tāda neparedzama komanda, un viņus laika, zinu, viņiem nekas cits negāja, jo mēs visur... Bet redz, spējas vēl pārtās, Čavars tika galā šo te, ja? Nu, Čavars... Un te mēs došam atgriežamies pie tā Čavara jautājuma. Kāpēc, ka, viņš, kāpēc bija? Viņš tur bija, jā? Jo viņš nospēlē, man liekas, 25 minūtes. Daudz spēlē, jā. Bet tas arī, tas Bankī viņam ir tā kā uzticējies jau no tā paša sākuma, no tās pagājušās vasaras, un tas mums ir, kā jau teicu, jārespektē. Tas, ka Mārtiņu Bianchi pazvanīja un pateica, tas ir visu labi, bet veids kā no tas nebija labi. Nu tā ir jātiek. Zin, Mārtiņš to nebija pelnījis, viņš tomēr ir izlases vērtība pēdējos 10 gadus pamatcents, vienmēr traumas, nekad nav treniņus izlaidis, vienmēr kapājies, aizstāvējis, tāds ritīgs, tāds latviešu vecs, kā saka, viens no retajiem, ja. Un tā kā es domāju, ka Bianchi to, viņiem nav, kā jau Mārtiņš teica, nav kaut kādu favorītu vai kas, bet viņš nav problēmas, viņš var nolikt to, kā saka, bijušo NBA vecu malā, viņam nav problēmas. Ja? Un tas ir, viņam ir vienalga, viņš grib uzvarēt. Jā. Viņš grib uzvarēt, un viņam ir, viņš zina, ka beigas spēlēs Bertāns un Lomašs, un tas ir baigi svarīgi arī priekš komandas viedokļi. Jā, es nevaru iedomāties, kā es kaifoju no tā, ko es šobrīd redzu, ja? Ka tas kodols, kam uzticās, tie spēlētāji, kuriem nekad nav bijuši problēmas ar izlasi. Ja? Dairis, mēs paši zinām, ja? Vienmēr, jebkurā laikā, vienmēr ir klāt. Lomaš tā pati, ja? No Eirolīgas pat atbrauca. Nu, Zorikam vēl nav bijis tik daudz laika sev parādīt, bet nu, to, bet šobrīd izskatās, ka viņš būs kārtībā, arī ja? Būt, jā. Čavars, tas pats, estītie spēlētāji, kuri atbrauc uz izlasi, dēļ izlases, nevis dēļ sevīm. Ja?
Un ja tu veido kolektīvu ap tādiem džekiem, kuriem izlase ir kaut kas daudz vairāk par viņu karjeru klubā, tad arī būs rezultāti. Un es domāju, tikai tāpēc mēs vakar uzvarējām to spēli, kad laukumā bija tie, kuriem tā izlase ir svarīgāka par karjeru klubā. Ja? Un uz tiem pamatiem var baigi daudz ko uzbūvēt. Tas, ko es gribēju pateikt, jā, tas man arī patīk, nu, tas salīdzinājums, kad uzticējās tam kodolam, jo, nu, ja mēs skatāmies, ko tur augstākā līmeņa basketbola, tur vienalga Eirolīga NBA, nu, NBA var arī, nu, plus mīnus treneri NBA, man liekas, izteiktāk, viņi zina to spēlētāju rotāciju pirms spēles, un, nezinu, ja tu esi Washington Wizards treneris, tev ir vienalga, kad Bradley's Bills būs, 3. ceturtdaļās uzmetis 1-17, tu neturēsi viņu soliņā pēdējās 5 minūtēs. Nu, tu dosi viņam mēst. Bet par to komandas garu, tas, kas man likās patīkami, ko es ievēroju, kad arī tā nākotnē, un skaidrs, man liekas, ka Kuruts vēl tikai tagad Eiropā progresēs un kļūs labāks, vecāks, pieredzējušāks. Likās, ka forši bija redzēt no malas, bijā tā arēnā, vai ne? Es biju. Nu, vat puslaika pātraukumā forši, kad Kuruts bija, kad komanda iesildījās, viņš padeva puišiem bumbas, visiem sita pieci, tur aizskrēja pakaļ bumbām, nu izdarīt, nu tā kā ievēroju, bija kopā ar komandu. Pātraukumā arī bumba piegāja klāt, tas ir svarīgi. Jā, viņš arī šodien ierakstīja, kad viņam vienmēr bijis tā kā patīk, es nezinu, vai viņam lika kāds, vai viņš pats to ierakstīja, bet man patika tas, ko viņš ierakstīja, ka viņam vienmēr bija paticis, teiksim, spēlēt, izlasīt tā. Vienalga, vai viņš tur, es nezinu, kāds bija iemesls, vai viņam bija trauma vai nebija, bet... Nu jā, bet viņš neizskatījās apvainojies. Viņš tādā, nu tādā... Es domāju, ka viņam potenciāls ir milzīgs, protams, lai viņš varētu to sevi realizēt. Vienkārši viņam, man liekas, ka ir labāks rokas Eiropā nav, pie kā viņš varētu, teiksim, progresēt un realizēt savu potenciālu. Nu jā, tagad par šīm parunāsim par izlases kopumā, par šīm spēlēm, tad ir, nu, izdarīts ir minimums, ir paņemta tā viena uzvara, tagad nākamās spēles sanāk ir ar Beļģiju, abas pēc kārtas. Jā, februārī. Februārī divas spēles, un tās būs ļoti svarīgas spēles, jo Beļģi, nu, tur ir jāņem līdz uzvaras, lai tajā nākamajā grupā pret Grieķiju var cīnīties par pasaules kausu. Bet es gribu parunāt par Latvijas izlases basketbolu šobrīd tā kopumā, un es atradu pirms šī podcasta. Vardās, tu var tā, nevis rakstiski, bet audijā paskaidrot šo ideju, ka tu uzskati, ka uz Latvijas basketbola izlasi tiek izdarīts pārāk mazs spiediens. Vai tu vēl joprojām tā jūties? Tas ir 2021. gada marts, man liekas, kad šis intervijas varētu būt iznākušas. Tas ir vēl pirms Bankijas spēlēm, pirms īstajā. Kā tu to domāji? Kāpēc tie? Kā jā, protams. Un es vēl joprojām uzskatu, ka tas... masu mēdiju spiediens Latvijā uz ne tikai uz basketbolu, bet arī uz citiem komandas spēlētājiem, kaut kā futbols un hokejs kaut kā saņem vairāk kritiku, basketbols kaut kā vienmēr ir ticis īpaši taupīts, grūti pateikt, kāpēc tā, bet kā mēs varam prasīt kaut ko no komandas, kura toreiz zaudēja Čehijai ir mīnus 40 izšķirošajā spēlē par kvalifikāciju uz olimpiskajām spēlēm. Izšķirošajā. Toreiz mēs sakritības pēc vēl tikām uz kvalifikāciju. Bet toreiz mēs zaudējām mīnus 40 Čehijai savā, nu es teiktu, tu biji tenī spēlē. Ja? Un vienīgais, ko Latvijas žurnālisti paprast Bagātskam ir, ko mēs labi paņemsim no šī zaudējuma. Ne? Nevis, vai tu jau esi uzrakstījis atlūgumu, jo par ko mēs varam runāt. Ja? Viss. Tu esi izgāzies, ja? Mm-hmm. Es pat teiktu, ka tobrīd mums bija jāuzvar, nu, droši vien 60-40, ja? Un tas ir tikai viens piemērs, ja? Tieksim, ikdienā to vairāk jūt, es personīgi skatos par šo te nespēlēšanu izlasē, ja? Nulis piediens, ja? Ilgauskas, mēs zinām, ir Slavas zālē NBA, ja? Nekad nav spēles izlasē? Lietuvā, es domāju, viņam būtu bišķi bail uz ielas. Un tāpēc viņš nebrauc uz Lietuvu. Tāpēc viņš arī nebrauc uz Lietuvu. Viņam ir pilsonība, starp citu, pagājuši, ka bija viņam ir ASV pilsonība. Jā, tas ir skaidrs. Bet es par ko runāju, kad ir nulis piediens gan uz spēlētājiem, gan uz treneriem par rezultātiem. Ja? Tomēr izlase, tas ir galvenais vilcējs spēks Latvijas basketbolam. Galvenais. Ja nav izlases, nav basketbola, nekad nebūs tā, ka mums izlase spēlēs B divīzijā, ja? Kā, diemžēl, mēs jau ļoti tūlu šogad bijām tam, pat bijām tur. Ja? Un mums būs jaunieši, kas skries uz basketbolu un basketbols attīstīsies. Nē, ja nav izlašu panākumu, Latvijā basketbols beidzās. Ja? Un tad pašā laikā spiediens, no, pirmkārtām jau no mēdījiem, ja? Faktiski nav nekāds uz šo te rezultātu. Gan par spēlēšanu, gan par rezultātu sasniegšanu. Ja? Un ar to mēs atšķiramies no tās pašas Lietuvas, no Serbijas, no Slovenijas, un mēs brīnamies, it kā talanti mums viss ir, bet rezultāti nav. Ja? Tad šeit es varētu piekrist, ka, man liekas, tā ir dažreiz Latvijas mēdija problēma.
arī ne tikai arī par basketbolu, labi, hokejā tur ir spiediens, futbolu arī, nu, futbols, man liekas, ir karals, un tur tie rezultāti bija ļoti švaki, bet Latvijas mēdījiem ir tas, ka, zini, arī olimpiskajās spēlēs, nu, tur kaut kāda skrējē ir dabūjis tur 25. Vietu, tad uztais gar emocionāls stāsts, kā viņi vispār tur tīk uz tām olimpiskajām. Un par basketbolu, man liekas, varbūt jūs tam piekritīsiet, tas ir jāizmirst, es ne par to spēju par Čehiju, bet tieši visus pēdējos 4 gadus cilvēkiem tiek galvā iedzīta faniem tā doma, ka ai, mēs jau esam tie nabadziņi, mēs esam tie, kas visvairāk no tā ULEB un FIBA turnīra tiek. Šī jau nav īstā izlase, mums jau īstenībā tur ir bērni. Nu, tā kā, kad tiek latvieši tiem faniem iedzīts galvā, ka mēs zaudējam kaut kādu strīdu dēļ protams. Un visu laiku gaidām, jo, ja mums būtu lielā izlase, tā jau mēs vinnētu. Un tad pastāmies, kas serviem spēlē. Nu, arī, jā, un visu laiku domāju, ka tikai mēs esam cietēt, nu, nē, nu, beidz, nu, Lietuva, Serbijā, nu, kas viņiem, nu, nebija. Es Lietuvai pat Kuzminskas atbrauc. Kuzminskas atbrauc no Zenit, no viens no vadošajām Eirolīgas komandām. Mēs jau varam ņemt piemēru, Šengēli nospēlēja Eirolīgas spēli, un nākamā dienā viņš spēlē pie Gruzijas. Viens no labākajiem Divās dienās uzspēlēja kaut kāds, cik, 65 minūtes. Jā, 70 minūtes tuvu. Jā. Tā kā, nu, kaut kādā ziņā mēs varam ņemt piemēru. Un tas ir tas spiediena trūkums, jā. Pasties Grūzijā, tur gan izvēl revolūcija sākās, jā. Kad Šengēlī parakstīja CSKA. Jā, tas gan bija, jā. Bet viņš teica, viņš bija, es nezinu, līgumā bija punkts, viņš brauc uz izlases, un itudim nav nekāda iebilduma. Iebilduma, jā. Nu jā, tas, jā, bet nu kas tad sanāk ir jās... Mēs varam paņemt vēl lielāku patriotismu, jā, un arī kaut kādu signālu padot mūsu vadošiem spēlētājiem Eirolīgā, kad nu, zini, pašiem jābūt aktīvākiem un uzspies, teiksim, ja ir kāds variants, tad jā. Nē, ziniet, kā es vienmēr esmu teicis, kad un Jānis kā profesionāls basketbolists droši vien saprot, man vislabāk tā sportista karjera ir tik īsa, un principā tā sportista karjeras laikā tev jānopelna visai dzīvei, no jā, tas... jo pēc tam ir tikai mīnus, ja? Līdz ar to, ja kāds sportists uzskata, kad es esmu pateicīgs Latvijai, jo viņi man izaudzināja par basketbolistu un izaudzinājuši pilnīgi visus, mēs nodokļu maksātāji par basketbola sistēmas uzturēšanu gadā maksājam kaut kur 10-15 miljonus eiro. Mm-hmm. Ja? Lai visi tie bērni, kas pēc tam izaug pa Porziņiem, pa Bērtāniem, pa Strēlniekiem, pa Tīmām, lai viņi varētu trenēties, mēs visu nodokļu maksātāji maksājam 11 miljonus gadā. Ja? Bet atkal atgriežoties, ja kāds no šiem spēlētājiem pasaka, paldies Latvijai, ka man izaudzināja, bet man pēc 10 gadiem maniem bērniem vajadzēs ēst, un diemžēl, bet izlas neiekļaus manos plānos. Ja? Nekāda problēma. Es personīgi to respektēju. Ja? Man nav problēmas ar to, jo es saprotu, ko nozīmē pabarot ģimeni un ka nav nekas dzīvē svarīgāks par to. Ja? Bet Jā. Tas, ko es nesaprotu un kas vienkārši man kretinē, šitā muļāšanās. Gan izlases vadība pieļauj to muļāšanos, gan paši spēlētāji. Ķipa spēlēs, bet nespēlēs. Bet varbūt spēlēšu, bet varbūt nespēlēšu. Un tad beigās nespēlē. Un tad ir sajāts kolektīvs, ir sajāts spēles sistēma, ir sajāta dažiem spēlētājiem motivācija tad izlasē. Beigās visi sajāts. Ja? Jā, nu, tur... Tā vietā vienam džekam vienkārši pietrūk olas, lai pateiktu, paldies, bet es neesmu gatavs spēlēt. Jā, es par to domāju, jā, ka tas ir gan no mūsu, no savienības tā kā komunikācija, gan arī, man liekas, spēlētājiem, jo daudz spēlētāji bieži ļoti atbildi, ka, nu jā, man tagad tur ir tas un tas, nu jāpasaka. To mums vajadzētu tā kā likvidēt, jo es pats esmu bijis spēlētājs un es visas redzējis. Bieži ir tā, ka tu, teiksim, kāds, tu, nezinu, aģents vai kas, tu jau zini, ka viņš nespēlēs, bet tu visu laiku spēlējies ar to viedokli, mm-hmm. kad, nu, to ticamību, zini, sabiedrībai un savienība jau pa lielam ar citreiz pat zini, kad viņš nespēlēs, bet viņš laiku velk, to nevajag darīt. Un tad iedomājies, kā jūtās tas spēlētājs, kurš tipa varbūt spēlēs, bet varbūt nespēlēs, un ja šitais atbrauks, tad viņš nespēlēs, viņš neatbrauks, viņam jau motivācija galvā ir sačakarāta, jā. Un tās ir mazas lietas, ko var saprast tikai cilvēki, kas ir vadījuši kaut kādus kolektīvus. Mm-hmm. Ja? Tas nav tā, ka Jānis Blums gatavojas uz pasaules čempionātu, un tur nosacīt, tur strēlnieks sāk, varbūt būšu, varbūt nebūšu. Ja? Varbūt spēlēšu. Varbūt tad 15. jūlijas pienāk, viņš vēl nav nometnē. Es nezinu, varbūt pēc divām nedēļām došu atbildi. A Jānis Blums jau divus mēnešus nokapājas. Ja? Viņš jau, bļēns, kas te notiek? Ja? A, kā? Kā? Tad es spēlēšu vai es nespēlēšu? Ja? Un beigās neatbrauc, un es piedod Jānis Strēlnieku. Ja? Nē, nu tas ir piemēram. Viņi vienmēr visi bija kārtībā. X un Y. Jā. Bet beigās uz pasaules čempionātu aizbrauc nemotivēts Jānis Blums, ja? Jo viņam ir iznest galvu par to, vai viņš spēlēs vai viņš nespēlēs. Ja? Man arī nepatīk no tā kā, arī tajā komunikācijā skaidrs, nu, man nepatīk strīdu dēļ, ka visi gaida, kad būs tas, kad baigi regulāri tiek pieminēts, un kas arī, man liekas, tiem čaļiem, kas tur ir forši spēlē, kapā izlasē, un kamēr vajag, tikmēr palīdz, kad tiek, tā kā, daudz, kur tiek uzsvērts. Nu,
B izlases spēlē, otrā izlases spēlē, man liekas, to arī nevajag. Nu, tajā jā, brīdī, tā ir Latvijas izlase, kas spēlē. Tiem spēlētājiem jau pēc tam sūdīgi jūtās, kad viņi kaut kāda otrā izlase vai kas. Nē, viņi ir Latvijas izlasē, viņi uz to brīdi ir, kā saka, labākie, kas ir pieejami. Tas ir vēl viens tāds, manuprāt, liels ķieģelis gan savienības, gan mediju lauciņos, ko es ceru, ka mainīsies, jo es tik tiešām redzu, kā Bianchi daudz ir mainījies, ka daudz vairāk tiek runās par spēlētājiem, kas nespēlē izlasē, nekā par tiem, kas spēlē. Ja? Kad visu laiku šitais te tas haips ir par to, tur tas spēlēs vai tas spēlē, un par tiem visu laiku runā, beigās viņi nespēlē, a par tiem, kuriem jāvēl tas vēzums un kas ziedot to vasaru izlasē, par tiem nemaz nerunā beigās. Ja? Un tāpat jau man var teikt, ko grib, bet, zini, kā krievis tāds teiciens, loškunā šlāsē bida stāles, ja? Un kaut kur jau kaut tas kur sēž tas... visiem tiem spēlētiem. Forši, ka Jānis pie mums, jo viņš jau var pastāstīt tās emocijas, droši vien no iekšienes vislabāk, kādas viņas ir šādās situācijās. Nē, nu, protams, ka tu, zini, tu kapā visu laiku, ja, un tad nu, visu laiku tev apmēram soli, ka kāds būs. Tur, nezinu, bet tev nav kaut kā tāda nu, līdzīga tā sajūta, tas, kad Lietuvas Eiropas čempionāts, nu, kur arī nu, bija it kā tu un jaunie. Nu, tā sanāca, nu, tu vilki to, ka daudz tur līderi nespēlē, man liekas, tajos laikos var runāja, ka, nu, hei, kur tad, nu, kāpēc nav tas, kāpēc nav šitais, kāpēc tos diskolfs. Nu, pēc tām lielām diskolfs, tad toreiz nebija ko tāda līdzīga sajūta, ka atrasties tajā visā vai... Nē, toreiz izbaudīja, man patika, es nezinu, es toreiz biju tā kā, nu, tā kā līderis, man bija visi jaunie, tur strēlnieks Bertāns, es viņiem biju tā kā piemērs, un viņi tā kā respektē visu. Mm-hmm. Un neliekas tu izbaudīt to turnīru, vai ne? Jā, izbaudīt, nu, tur arī pēc statistikas izbaudīt. Jā, izbaudīt to turnīru, un man liekas, es kaut kādā ziņā palīdzēju viņiem karjerā. Tālāk, jo es parasti kapāju treniņos, vienmēr biju uz visiem treniņiem, vienmēr kaut kāds piemērs bija, un arī runājos ar vienmēr, vienmēr teica, ka ir svarīgi spēlēt, izlasē un tā. Un redz, ka mēs arī redzam, es strēlnieks, Strēlnieks, Bertāns, Mareks, Mārtiņš, jā, vienmēr viss tas kodlās. Dāvis toreiz bija, nu labi, Dāvim tagad tur cita karjera tā, bet... Ja, bet Dāvis jau arī, nu vasarā bija, nu jā, spēlē. Jā, tā ka mums tur viss tas kodols principā vēl tagad, nu Dāvis ar... Viņi arī veido to izlases, jā, jā, tā arī būtu jābūt, nu, un pa lielam jānāk kaut kādiem jauniem iekšā, kā tagad Lomaš, tur Zoriks, jā, mm-hmm. bet nu nevajag uzreiz 30 kandidāts tur līdz apmēram viss tur tā. Tam kodolam jāsajūtās, ka viņš ir... Tā ir izlases. Viņš ir, teiksim, tas kodols un ik pa laikam ienāk kāds papildus. Un es gribēju arī tā kā nu, uzslavas, ko mums iepriekšējā podcastā bija VFA, bija Luka Banka, un viņš arī, nu, lai novērtātu to, ko dara tie cilvēki, kas ir šajā izlasē, kas nav it kā ne Eirolīga, ne NBA, daudz no tiem, kas nav rīdznieki, viņi pagājušajā gadā arī vasarā to mums kopā ar Banki mēnesi dzīvoja viesnīcā, lai varētu trenēties, spēlēt un pārstāvēt gan tajā priekškvalifikācijā, gan tagad izlase, tā kā viņi ļoti smagi darbu ieguldījuši. Bet par tiem nespēlējušiem, mums tur viens no VFA ieteica tādu labu jautājumu, un ideja tas spiediens no tiem mēdiem un tā, ko es esmu ievērojis arī, ka man tā to jautājumu ieteica, tas saprat, tā kā sardi lielākajai daļai sakoja Instagramā, un to tēmu arī pacēla, piemēram, Jānis Gailis, nu skaidrs, ka tur Kristaps nespēlēs, kāpēc viņš tur neveltīja vienu dienu atnāks treņiem, tad arī no tiem izlašķaļiem sociālos tīklos vienīgais Jānis Tīma uz katru spēli ieliek Instagramā, nezinu, monitoru, Latvijā aiziet, nu, tur tā kā atbalsts, vai šiem spēlētājiem, ja viņi, nu, tā kā, man liekas, domā kādreiz vēl spēlēt izlasē, man liekas, viņiem vajadzētu arī vismaz tā būt kopā ar to izlasi un kaut kā papušot, jo es domāju, jo hokejā ir labi piemēri, tur mērs Līkins, Girgensons vienmēr ieliek kaut kur spēlē. Vai tā būtu tāda mazliet spēlētāja to lielo, nu, ja Kristaps tur ieliktu, tas arī, jo Kristapam ir tik daudz sakotāju līdzi, un ka, man liekas, ja Kristaps ielikt, tad tie, kas ar skatās tikai NBA un spēlē fantasy, viņam arī būtu tāds jāpastās izlases, un tas arī aizvestu skatītājus vēl vairāk sakot līdzi izlases basketbolam. Tā ir kaut kāda tā spēlētāja atbildība, nu, nu tāda sociāla atbildība, ne jau ar līkumu. Es neteiku atbildību, tā atkal ir sajūta. Ja? Sajūta, jā. Es vēlreiz saku, tā, tas, ko Džeki ziedo izlasē, ja? Principā visu savu vasaru, ģimenes dzīve, atpūtu, arī nākamās sezonas klubu karjeru. Mm-hmm. Ja? Jānis pats zina, cik daudzi vasarā satraumējušies nīs izlases spēlēs, ja? Pirms svarīgām sezonām klubos. Ja? Arī strēlnieks šis te pēdējais piemērs. Melkalna spēlē. Saprot, viņi, tas ir attieksmes jautājums, to nekad nevar piespiest. Nē, piespiest, protams, jā. Un ja tu nemīli,
un ja tu nedzīvo tam visam līdz, tad ir baigi grūti ielikt sev kalendārā. Tā, šodien man jāieliek pospa Latvijas izlase, spēlē. Jā. Nē, bet tā tas ir. Jā. Ja tu dzīvo līdz, nezinu, man visu vakardienu bija pakārtot tam, lai es 7 bez variantiem redzētu šo te spēli. Jā. Viss mans darba kalendārs. Jā. Un tur nebija varianti, ka es viņu varētu neredzēt. Un pa to ir stāsts, ja tu dzīvo līdz, ja tu esi ar to visu kopā, tad tu to dari, ja tu neesi, tad tu nedari. Un skaidrs, kad gan Kristapam... Protams, tur daudz kas notiek pārbraukumi un viss pārējais. Un viss tās traumas, un viss nav viegli. Bet atkal, tad kaut kādā ziņā noliekam Kristapu tur, kur viņš ir. Jā. Gaidām, kā viņam pirmkārt veselības situācijas attīstīsies. Bet tad arī komunikācijā to pasakam, ja, ka šobrīd mūsu izlases pamatcentrs tur ir Čavars, piemēram, ja, pamats 4. Numurs ir Gražulis, ja, un ja šie te NBA Džeki izdomās, ka viņi ir gatavi ziedot izlasē nevis divas nedēļas, jo es domāju, tas arī grava mikroklimatu, ka Džeki tur rāju no 1. Jūnija, a NBA Džeki atbrauc uz 1. Augustu. Ja, kā tu vari izveidot vienotu kolektīvu tādā veidā? Ja? Un ja viņi būs gatavi ziedot, mēs viņus labprāt pieņemsim, bet šobrīd Latvijas izlase ir šie te džekeri, kodoli, bērni, Zoris, Lomaš, un tā ir mūsu Latvijas basketbola izlase, kur mēs lepojamies, par kuru mēs komunicējam, kas ir mūsu labākā A izlase, un ar kur mēs gribam cīnīties pasaules čempionātā. Un ja viņi izcīnīs to vietu pasaules čempionātā, tad skatīsimies, vai šie te, kas ne tiešā, ne netiešā, ne sociālā veidā nepiedalījās izlasē, vai viņi tik tiešām var dot pienesumu šai te izlasē. Ja? Un tāpēc man patīk Bianchi, kad pat ja viņš atkal nosacīt paņems Kristapu uz izlases, skaidrs, ka viņš paņems. Ja? Viņš viņu paņems tieši tik daudz, lai viņš viņam palīdzētu uzvarēt, nevis tāpēc, ka viņš ir NBA, iedos viņam 40 minūtes un dar, ko grib, met, ko grib un tā tālāk. Ja? Tā kā es domāju, ka mums sēž pie galda viens cilvēks, kurš nekad nav atteicis izlasē. Ja? Tā ir man. Un diez vai viņš rakstīja kalendārā, man šodien ir jāatbalsta izlase. Ja? Tā, nākam vasarē man jāieraksta kalendārā, ka es būšu izlasē, tāpēc es ģimene nekur nebraucu. Ja? Nē, tas ir tu vienkārši dzīvoji ar to pareizi. Es domāju, ka nav. Protams, ka būtu arī patīkami, ja Kristaps vai Šmīts vai vienalga kāds ieliek, kad ir spēle Latvijas. Jā, bet jāsaprot, ka viņiem ir savu grafiku, savu dzīvi. Klubu, un varbūt viņi nav varbūt tik sociāli, lai gan Kristaps ir sociāli akcija, Šmits varbūt nav, un arī jāskatās pēc personībā, vai viņi tur laik pozicionē vai nē. Tur, to mēs neliekam tagad, ja viņš neieliek posti, tad viņš nav izlasē vai ko mēs slikti domājam. Un arī tie, kas ieliek forši, ka viņi ieliek, ka viņi seko, un tas arī ir kā saka... Nē, tie arī pareizi pieminēt, piemēram, Jāntīmu, ja? Es ļoti labi atceros, pirms viņa pirmā sezonas VTB ar VF-u, viņam bija savainots alkonis. Un bija kvalifikācijas spēles, mēs jau bijām tikuši uz Eiropas čempionātu, bet Bagātskis viņam palūdza spēlēt, ja nemaldos pret Rumāniju vai pret Lielbritāniju, lai vienkārši būtu labāka aizsardzība, kaut arī metiens viņš nī spēlē nevarēja izdarīt. Viņam pēc mēneša sākās sezona, pirmā sezona VTB, ja, viņam tur alkoņa trauma bija. Un viņš spēlē to spēli, ja? Un arēnā vēl cilvēks vilpi, jo nesaprat, kāpēc viņš nemet brīvus trīspunktniekus, ja? Tāpēc viņš vienkārši nevarēja fiziski izmest. Viņš reāli atnāca un izdarīja savu darbu aizsardzībā. Ja? Un droši vien tāpēc arī šobrīd, kaut arī viņš objektīvi netiek uz izlases, ja? Dēļ savas klubu karjeras, viņš turpina viņu atbalstīt, un to jau tu nevar iemācīt. Ja? Un tas vai ir jā, vai laikam vai nav. Labi, tā kā podcasts tojas beigām, tad gaidam spēles par Beļģiju, un tad tādā, kādas jums ir ekspektācijas pret šo spēli? Pre Beļģiju un vispār, cik reāli jums liekas šobrīd pēc šīm spēlēm kvalifikācija, pasaules kausa, Latvijas basketbolam ļoti vajadzīgs šis pasaules kausa. Kāds jūsu prognozes vienkārši ir par to, kā šī kvalifikācija tālāk virzīsies? Jo Beļģija, es paskatījos Beļģijas spēles, ļoti ciets rieks būs, es domāju, Beļģijas izlase. Es varbūt, tad, jā, Beļģija, es domāju, šajā grupā varētu būt tāds melnais zirdziņš, jo viņi ir... Vispār Beļģi daudz kaut kur Eiropā spēlē tagad, un it sevišķi pie viņiem mājās nebūs viegli. Viņi tādi kapātāji, tādi visi tādi lieli ķermeņi, un noteikti, ka tajā spēlē ļoti, ļoti jāsagatavojas labi. Es domāju, ka jāizdara labs mājas darbs, mums ir ļoti labi speciālisti kā Gailīts un Visocks. Es domāju, ka viņi daudz palīdzēs Bianchi. Būs ļoti, ļoti interesanta spēle un cerams, ka mēs dabūsim visus iespējami labākos sastāvi, iespējami labākos spēlētājus uz to brīdi.
Un galvenais, lai visiem, kā saka, veselība, un mēs savācamies. Ja mēs savāksim, es domāju, ka mums tā spēle noteikti, jebkurā gadījumā būs līdzīga. Tā kā, jānospēlē. Spēles, jā. Un, kā jau teicu, mēs ļoti ceru, ka Latvijas izlase tiks uz pasaules kausa, jo tas mums ir ļoti vajadzīgs, jā, lai mēs to basketbolu atkal pacelt jaunā līmenī, jo mēs tagad saprotam, ka mūs ne sievieši, ne vīrieši izlase nespēlē Eiropas čempionātos. Tā kā, nu, tu redzi, ko tas nozīmē, piemēram, lai savāk naudu VFM, jā. Kā tas traucē? Liels krītums tas, jā. Tagad būs, jā, vasarā būs Eiropas čempis, jā, un mēs tur neesam. Mēs neesam pieci kārti. Es iepriekšos 17 kārtas spēlēju. Un Igauņi ir? Igauņi ir, jā. Kas tā Bet jā, par Beļģiju, es teiktu, ka šobrīd favorīti ir Beļģija. Nedzīvosim ilūzijās, jā, ļoti labs, saspēlēts, fiziski spēcīgs atlētis sastāvs ar ļoti gudru treneri. Tāpēc es teiktu, ka tāds 55-45 favorīti ir Beļģija, bet pēc tā, ko es redzēju, ko Bianchi dara un kā dara, es saku, ka mums ir iespējas pacīnīties. Man ļoti patīk tas kodols, ko Bianchi ir izveidojis. Skaidrs, ka nebūs viegli, pirmkārt jau aizsardzībā, ja, jo nu, mums objektīvi mums pietrūkstās to atlētismu centimetru un masas aizsardzībā, ja, visās pozīcijās faktiski. Bet, protams, kad iespējas ir, es to redzu tā, mums jāuzvar divas spēles ar Beļģiju, tas ir pats svarīgākais. Ja. Un ja mums ir divas spēles uzvarētas ar Beļģiju, tad ejam soli pa solim. Un tad es ticu, kad uz spēli pret Turciju, pret Grieķiju, tur, nu, kas būs tālāk svarīgākās spēles, ja. Bianchi ar to viņu komunikācijas veidu, pieeju, gan jau, ka var piesaistīt arī kaut kādus papildu spēkus. Vasarā mums ir ar Serbiju jāspēlē. Jā, tās ir spēles vasarā. Skaidrs, ka arī Serbijam būs iespēja Jokiču atvest. Jā. Bet atkal tas, man patīk, kad es redzu, ka mēs nevis vienkārši ateicināsim Porziņu, Bertānu, Tīmu un Strēlnieku un davai, ejie, Džeki, jā, uztaisiet spēli. Kaut ko dariet. Bet viņš paņems tos, kas viņam būs vajadzīgi pret konkrēto kas komandu, var palīdzēt, kas var palīdzēt, lai uzvarētu. Nevis tāpēc, ka tu spēlē NBA, tu tad būs 40 minūtes, bet tu atnāks tur, izdarīs tik daudz, cik vajag, lai šī izlase uzvarētu. Ja? Un es teiktu, ja mēs paņemam vismaz, teiksim, divu spēļu summā, ja mēs uzvaram Beļģiju, tālāk viss ir iespējams. Tālāk viss ir. Jo maz citu, kā jums liekas, tas, ka ir tur, nu, mēs esam kopā ar to grupu, kur, ja, nu, labi, tagad ir notikuši brīnumi tur pirmajās kārtās, bet, ja nenotiks brīnumi, tad Turcija un Grieķija tiek tālāk. Jā, tā viņam liekas, nebūs tas sastāvs. Jā, tad tajos arī, logos, man liekas, tā Turcija un Grieķija, bet ir tāds ļoti spēlējami pretinieki, jo zinām, ka to ir viņu spēlētāji bieži tajos savos klubos galīgi nav pirmās vijoles un arī ne otrās, un tās, man liekas, tāds komandas, kuras var vinēt. Nu, bet Tuds tad ir galvenais treneris Grieķijā, jā? Man liekas, ka jā. Jā, bet viņš tagad nebija, vai viņš bija? Viņam Covid laikam bija. Es kaut kā tā pausa galva kaut ko dzirdēju. Jo skaidrs, ka ir Tūdis maina. Jebkurā gadījumā tās divas uzvaras pret Beļģiem, tās būtu tādā atslēgas uzvaras, lai mēs tiktu pasaules spēles. Es teiktu, ja mēs uzvaram, nu, dod Dievs, mēs uzvaram divas spēles pret Beļģiju, nu, mums izredz padalīt ļoti reāls. Jā. Tā, viņu galvenais treneris. A, ne, rādās. Man liekas, ka nebija. Riks Pitino rādās amerikāņu speciālists. Ok, tas mums dod iespējas. Jā. Nu, cerams, ka Latvijā būs viss labi un turpinam atbalstīt izlasti. Tagad jāgaida ir februāris, jo to starp citu arī man daudz prasīja. Tā kā saprotiet, šis nav tāds regulārais šemnāts, kur jau pēc nedēļas ir tagad diezgan laiciņš jāpagaida līdz izlases spēles. 25. Februāris bija pēc Beļģija, manuprāt. Jā. Nu, man liekas, tad abas sanāk ir pēc Beļģija. Abas pēc Beļģija, jā. Back to back, jā. Okay. Un pēc tam vasarā Serbijam un Slovākijam. Slovākijam, okay. Tagad, un cerams, ka brauksim uz kur tas šitais šemnāts. Japāna, Filipīnas un vēl Filipīnas, man liekas. Nē, ir vairākās. Ir Japāna, ir Filipīnas. Bet tas ir 23. gada vasarā. Vasarā, tas jā. Vēl cev pusotru nu, gadu. Nu, vēl jau vēl. Nākam gada ir Eiropas čempionāts. Eiropas čempionāts vasarā, jā. Jā, 22. jā. Jā, un tad tā. Labi, paldies, ka atnācāt. Tā kā nākat uz Tumor Beers, ja kādreiz grib pastīties basīt futbolu vai iedzert aliņu un paēst. Un tiekamies nākamajās VF podcast epizodes. Paldies! Paldies, ka uzaicinājāt!